Tik forši. Man te patīk, es te kur citur nebraucu. Nemaz nav tik prozaiski, kāpēc es mīlu šeit tas dzimus. Te ir dzimuši visi mani senči, kāpēc, lai es nemīlētu skaistu valsti. Tāpēc, ka es esmu droši vien. Tāpēc, ka te ir mana ģimene un viss pārējais. Man tāpēc. Es labprāt dzīvot siltajās durvēs. Tāpēc, ka tā augsta. Es vispār esmu piedzimusi šeit un uzaugusi, un visa mana jaunība, visa mana bērnība, viss man pagājuši skolā ir, jā. Tā ir mūsu dzimta, mēs šeit esam dzimuši. Šeit ir mūsu tēvis, jā. Mūsu senči dzimuši atnākuši. Kā man viens kolēģis teica, latviešiem jāturās kopā. Jā. Tagad jau arī lepojamies par Latviju. Jau tomēr liekas, ka ir godīgāki un kompetentāki un gudrāki un jauni cilvēki vairāk. Citas jau nav. Ko tu vēl mīlēt? Latvija jau man sākās ar Siguldu. Vai ne? Es šeit dzimis un arī miršu. Negribās jau man mirt kaut kur svešās zemēs. Strādā. Nu, kāpēc, ja? Es negribu teikt, ka es mīlu. Es vienkārši šeit dzīvoju. Es citu zemi īpaši, nu, kā es varu citur, ja šeit ir mana dzimtene, nu, teiksim tā. Pats par sevi, es domāju, nu, tas katram cilvēkam dzimtene, nu, viņš te piedzimst ar viņam. Jā. Nu, tā es domāju. Vienmēr jauniešiem jāsaka, nekas jau labāks nevar būt tas, kur tu esi, vai kur tu aiziet, tās pašas problēmas, tikai savādākas. Problēmas jau ir visu. Viņas var atrisināt tikai savās mājās, tur, kur ir tuvējie, mīļākie un viss. Ar ziediem. Jā. Mēs jau visi esam eņģeļi. Ilze, pastāsti, kāpēc tu mīli Latviju? Es labāk pastāstīšu, ko es pagājušajā naktī darīju. Kāpēc es šodien aizgulējos? Jūs paši zināt, kādēļ jūs mīlat Latviju?